Redz, tā kā es mibutojies ar Windows vai Macintosh 10.4.11, jā. Man veiksmīgi viņš ibūtojās. Te nesaprat, laikam, nesaprat viņš datora hubu nesaprata. Cer hub, hubs nestrādā USB. Te videokartas driveri nav. Ir VS driveri, tā kā video galīgi neiet video. Skaņas karta, man Sony Blaster Live stāv, tā neiet, varbūt ieslēdz integrētā video skaņas karta, varbūt uz integrētā skaņas karta atradīs. Kā man īstenībā, izzīmēšanas kvalitāte diezgan laba, īstenībā. Krās palete ļoti labi nostrādāt, tiešām nostrādāt krās palete. Tā kā, bet, kas vēl tāds, viņam šitam ir, viņa dabūja no Krievas saita, šito Acronis TIB failu, aizņemās viņš vieta, kaut kur aizņemās, cik viņš to aizņemās, tā viņš ir no 3,7 gigabaitiem, ir gigabaits brīvs, tas ir kaut kā 2,7 gigabaita aizņem, 2,7 gigabaita. Kas ar programām, te ir programmas nekādas, nekas īpaši te nav. Es man video neredzētu, šis video redzētu, kā iztās. Īstenībā nekas tur tāds labs nav. Labi, aiziesim citu. Viņš pārzīmējās un tā. Kas vēl tāds? Internets mani, es varbūt tās uzinstalēšu, tā, ko pateikt, te, principā, te tiek X faili jāmeklē, tiek X faili, visi, lai viņš izmaz kaut cik ietu. Īstenībā labāk ikā uzreiz instalēt, bet kad uzreiz instalēt, tu vismaz aizņem diezgan daudz vietas aizņem. Nē, kaut ko, pirms mēs instalēju 10.4.9, un man bija no 3,7 gigabaitiem diska palika pār kā 200 megabaitu. Pirms tu pilni diska piedirs. Tā kā viņš kaut 3,5 gigabaitu aizņem. Un tā, tas bez softiem, tas ir diezgan pliks īstenība, bet ja gribu kaut kādu softu salikt virsū tam līdzīgi, tad vajag diezgan lielu to disku. Kas man tur ir? Kaut kas iet, palaidās. Ai, ka ir uz tā nošika. Mēs... Galvenais, ka šitas ir TIB files MAC EEE MAC MACAS X11 tā, pradalžiķ krīt, bet būs jāatliek angļot, iepārliek tā, izsaukumu zīmes, te viss ir NTFS diska vienkārši, īstenībā viņš NTFS neatbalsta, bet ir NTFS readers, un kaut kāds, tas rakstītais ir NTFS drivers, esmu lietas virso, kāds gadus, 4 atpakaļ, tad viņi normāli strādā. Galvenais variants tāds, šo parolu, jā, es nezināju, un galvenais, ka es tā esmu vaļā, jā, liku tā, un tad rakst, paroli ir lejā, acīm redzē, tā kā krīviski, es domāju, es šitas redzēju, šitā, un es, kad es zināju, jā, tā, Asus, tā ir,
1, 2, 3, 4, jā. Ok. Vajadzētu būt, jā, aizgāju. Es tur PC, ko es tur vēl tur... Es, es beigās neko, nezinu, kaut kur lejā, es meklēju kaut kāds failes, kaut kur lejā. Un man nepielēts, ka tas ir lejā ekrāna, zem ekrāna uzreiz ir Asus rakstīts. Man galvās, kāpēc tas nepielēts. Tas vispār bija smieklīgi, bet nu... Un tagad viņš te... Nekā tā... Pasīpēc pa laiku, kā iet kadri. Slide shows. Un, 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 un... nu jā. Tas labākais tā redzēt. Es tā, galvenais ir tāds... detaļas tagad var redzēt. Parasti, ka ļoti ātri iet, nevar pasīties detaļas, nevar pasīties. Nekādīgi neredz. Redz te. Tā. Viņiem nav tik liela gravitācija, tie putekļiem. Tie putekļiem vajadzētu būt... Viņi diezgan abrazīvi. Nē, es, ne, es tā tikai... Tikai... Domāju. Skaļi. Nu, priekš video, video apstrādes tev vajag viss, nu, video tev vajag viss, drivers slikt. Te man ir GeForce FX 5700, vecā video karta. Viņa pat uz Windows 7 sūdīgi strādā. Un nerunāju par to, kad... tā man varbūt tas uzinstalējies ir. Mēs patamies. Ai, ko instalējās. Un, un, un... Galvenais, es nevarēju viņu uzinstalēt to. Drivers, es meklēju... Meklēju... Parolu vienkārši šitam. Un tā. Šis nav labais Full HD. Šis ir, kur tu mums ir... Edit. Edit. Kur ir Vive. Tā. Tā. Nav jau. Nu, MP players, šis tas M player, šis bija vislabākais. Okay. Kaut kas tur ir. 11 minūtes vēl. Nu, vienkārši, nu, tas USB sticks, no ko es, nu, kā es, tad viņš tā, daudz butojās no USB stick. Un viņš ir ļoti lēns, īstenībā. Jo, vajag ņemt vairāk, ka viņš, man tur, nu, 10 megabaita sekundē maksimālais, ko viņš pa viņš darīt. Man kāds, ka rāks, es vairāk pasi megabaita neesmērsīs. Nu, tas USB 2 lētais sticks, vienkārši. Sien atpakaļ pie 4 gigabaita, 4 gigabaita. Un, un, un. Un tā. Kas vēl tāds? Viss pilik visus diskus, var teikt. Te es šitos divus diskus, kas te malā. Starp viņiem diviem diskiem ir gigabaits brīvs, ja tur error disk, error faili. Tas viens disks atjaunoja. Šis viens mazais disks, vispār portīvais, bet pieslēgts pie SATA. Te man 5 gigabaitnieks. Kam ir, es vienkārši esmu atdalījis 32 gigabaits beigās, un kurus XP-šku uzlīdz esmu. Man vēl 640-nieks tā, bet 640-niekam vienkārši bērēm tas, kad hubs nestrādāja, un tad viņš neaizgāja. Tad bīnams, ka man nav... Man cedrums, man vienkārši nav ielicis. Tad viņš ielicis cedrums, tad viņš atpazītos vēl komplektīs būtu. Tā. Kas mums tā dokumentiem man nevajadzētu? Un es gribētu, man vajadzētu disk utility, man vajadzētu. Un tad būtu, laikam, būs jālādē. Strādāju es par jau nožēlojumu īstenībā. Bet neko darīt. Viss mums labi, kas strādā.